Re! Viss ēters ir te! Grāmatu apgādes zvaigzne ABC ir viena no tām vietām visā pasaulē, kur šodien ceļu pie lasītājiem uzsāka pasaules slavenās britu rakstnieces Joannas Rowlingas grāmata bērniem Ziemassvētku cūks. Mums tas ir ļoti nozīmīgi, jo pirmo reizi latviešu valodā Rowlingas grāmata iznāk vienlaikus ar angļu valodas izdevumiem, kas šobrīd ir gan Amerika, gan Lielbritānija, gan Austrālija, Jaunzēlande, Kanāda. Ziemassvētku cūks mums tapa liela aslepenībā. Arī tulkotāja Silvija Brice nevarēja leju plādēt failus, viņa ar īpašu paroli gāja īpašā vietnē. Grāmatu mēs jau nodrukājam septembrī, un tad deviņām atslēgām tā tika glabāta, lai šodien nonāktu pie lasītājiem. Tulkojot, Silvija Brice nebija redzējusi arī topošās grāmatas ilustrācijas, kas palīdzējusies tekstā. Bet teksts neko nezaudēja, jo pieturoties pie tulkotāja zelta noteikumiem, ka tu nedrīkst autoru nedz uzlabot, nedz padarīt sliktāku. Beigās izrādījās, ka viss ir kārtībā. Rowling ir tā autora, kas prot stāstīt bērniem un prot stāstīt pieaugušajiem. Par to ir pārliecinājušies gan tie, kas lasa un lasīs Harry Potteru, gan tie, kas lasa Roberta Galbraita kriminālu romānus. Joanna Rowling ir autors septiņām Harry Potter grāmatām, kas pasaulē pārdotas vairāk nekā 500 miljonos eksemplāru, tulkotas vairāk nekā 80 valodās un ekranizētas 8 filmās. Jaunā grāmata ir atsevišķs stāsts, tā nav saiknes ar citiem autors darbiem. Grāmata ir interesanta tajā ziņā, ka es tajā saklausīšu šīs pandēmijas notis. Tie ir gan liels zaudējums sāpes. Šeit ir šķirošana, šeit ir ieguldīt visu sevi, lai glābtu savu miļo rotaļlietu. Grāmata arī būs piemērota šim laikam, kad ģimene varēs kopā lasīt. Grāmatas nosaukums ir Ziemassvētku cūks, jo abi cūki, kas tur darbojas, ir puikas, un viņi nevar būt cūkas. Pie tam man neskapēc šķiet, ka latvisku vārdam cūka ir, zinām, konotatīva nokrāsa. Bet cūks ir jauki. Tur ir neparasti vārdi, tur ir pilsētas kā Dekanava un vēl citas brīnišķīgas vietas kā nevieta. Ļoti drūma vieta un šausmīgi ir neapraudāto klaidi. Proti ir mantas, kas pazūd un neviens neraud viņām pakaļ. Grāmatā ielūkojās Anete Lesīte un Ronalds Brants, Latvijas televīzija.